Jau no rītdienas ar vērienīgu programmu startēs Savukrastu džēza festivāls, atzīmējot 25 gadu jubileju. Viens no vērienīgākajiem džēza mūzikai veltītajiem festivāliem Latvijā ir pulcējis izcilēs māksliniekus no dažādām pasaules valstīm, un viņus tad arī redzēsim Savukrastu pilsētas estrādē. Jā, bet ko tad apmeklētāji no festivāla var sagaidīt šogad, un kādas iespējas dalībniekiem tiek piedāvātas meistarklasēs, kas norisinās visu šo nedēļu, to mēs šorīt pārnāsim ar Savukrasta džēza pārstāvjiem, ar meistarklašu vadītājiem Mareku Loginu un Artūru Sebri un arī mūziķi Edvards Lauva, Agate Drela, Laura Berziņa un Ula Katrīna Dubre ir pie mums viesos. Labrīt, labrīt. Labrīt. Redzēt arī jauniešus paskaties. Es tiešām nezināju, ka džēza meistarklasēs un šajā virzienā jau no atsešam agrīna vecuma jau gan iesūds, gan aicina, gan uztver. Tā ir, jo agrāk sāks, jo tālāk tiksi, vai kā tu? Nu, lai arī cik tas dīvēja neliktos, džēza komūna aug. Gan pasaulē, gan Latvijā, un arī, kā jūs redzat, jaunieši ir interesēti džēza mūzikā. Par to ir tiešām prieks. Lieliski, noteikti ar jauniešiem arī vēl sastapsimies, es domāju, varbūt kādā frāzē un kādā mūzikā, bet cieniem vēsturi festivālam. Cik daudz jūs paši esat savulaik, varbūt šī notikuma izauklēti, ja, kā mūziķi? Cik daudz esat saskārušies iepriekšējos gados? Tomēr 25 gadi jau apritē tas ir. Es esmu festivālā, ar festivālu saistīts un festivālā kopš 2008-2009. Gada. Artur, kā tev? Man apmēram tas pats, es gan neesmu nereiz pats bijis nometnē, bet lielākoties vairāk tieši muzicējis kaut kādiem dažādiem sastāviem šajā. No jūs esat pieredzes bagāti, tad jāteic, bet kā jūs teiktu, Savukrastu džēza festivāla tēls, redzējums, reputācija ārpus Latvijas robežām, kas tas ir? Nu, teiksim tā, Latvijā šogad festivāls notiek 25. Gadu un mākslinieki ir vairāk kā no 10 dažādām valstīm. Tas jau nu, liecina, ka uz šeieni brauc un festivālu ieciena un festivālu mīl. Es saprotu, tas atšķirīgais un specifiskais, kas tieši šo džēza festivālu atšķir no citiem, ir bijis meistarklases. Vienmēr tas jau sākotnēji arī kā bundzinieku vasaras skola izveidots. Un tas vasaras skolas gars, droši vien, ka tur cauri vīs arī. Kā var raksturot nu, to, kā tas tiešām kā vasaras skola arī pašlaik notiek? Kāda veida tās meistarklases ir? Jā, nu teiksim, šobrīd mums ir, kas mums ir trešdiena pareizi, nometne mums ir pilnā sparā. Nometne šogad ir sākusies pirmdien. Beigsies sestdien ar jauniešu audzēkņu koncertu. Tātad Savukrastā estrādē. Visas nedēļas garumā notiek meistarklases improvizācijas pamatos, instrumentu spēlē, vokālā, ansambļu spēlē. Visas nedēļas garumā notiek pilnas para muzicēšana. Džēz mūzikā un popmūzikā un visā, kas saistīts ar improvizācijas mūziku. Koncerti tikai trīs dienas, bet meistarklases visus nedēļas. Meistarklases visu nedēļu, protams. Kas nozīmīgs ir jauniešiem šādas meistarklases? Nu, man kā pedagogam gribētos teikt, ka viņas ir ļoti nozīmīgas, jo džez mūzika ir pati galvenais izteiksmes līdzeklis un valoda tanī, ko jūs dzirdat šobrīd radio, ko jūs dzirdat uz lielām skatuvām, jo džezmūzikas valoda ir skola. Skola, kur ir jāzina, skola, kur ir jāapgūst, lai jebkādā veidā turpmāk muzicētu. Un vēl tu saki, ja tu labi orientējies džezmūzikā, tu principā jebkurā populārajā mūzikā arī jau ļoti labi orientējies, jo tas prasa tiešām tehnisko varēšanu baigu. Baigi labi. Āreče, tehniskā varēšana. Es domāju par to, ko tādā meistarklasē nu, ne jau instrumenta prasmi tur iemācīt. Tur kādu knifiņu var iemācīt, tur iemācīt nedēļas laikā. Nu, tev jau jānāk ir ar bāzi, tu nevar aiziet tev iemācīt. Iedvesmot var, tas jau arī daudz ko dod. Nu, bet mums ir nometnē dažāda līmeņa jaunieši. Dažāda līmeņa ir ļoti svaigi jauni, ir pieredzējušāki uz saviem instrumentiem. Iemāca gan instrumentu spēlēt. Knifiņus instrumenta, mācamies improvizēt, mācamies sadarboties kopā, spēlēt ansamblī kopā. Aha. Un beigās mācamies kaut kādā noteiktā laika sprīdī, kas mums ir nedēļa, izveidot muzikālu programmu. Par grazno un spožo pusi, ko festivāla apmeklētāji varēs redzēt un baudīt. Kas ir iecerēts? Artur. Man ir tas prieks būt šonadēļ gan kā pedagogam, gan arī kā mūziķim. Divus vakarus, divos dažādos big bandos. Kas būs ceturtdien, tas būs Mirāža džez orkestra, ko vada Laura Samantovs. Tur būs liels itāļu mūziķi. Mums jau mēģinājumi ir aizritējuši ļoti skaista mūzika. Piekdienā es pārstāvēju Šauļu Big Bandu, Raita Ašmani vadībā un dziedātāju Cecilu Vernī.
Un sestdien mums ir noslēguma koncerts, tad pa dienu neaizmirstam nākam klausīties un atbalstīt meistarklašu dalībniekus. Un vakarā mums ir Liepājas studenta Big Bands Denisa Paškeviča vadībā, kurš aktīvi darbojas kā pedagogs Liepājas mūzikas vidusskolā. Mums ir pašmāju grupa, kura dabūjas tikko zelta mikrofonu, ja es nešaubos, grupa Lupa. Un mums ir Soul Train apvienība no Šveices un Amerikas, ļoti ritmisks un kustīgs pasākums būs, jā. Nu, tā es saprotu, ka visas šīs trīs dienas būs gan ritmisks, gan kustīgs, jā, gan košs un dinamisks. Galvenais pasākums ir studenti, protams. 12. sestdien, jaunieši. Arī šobrīd, arī šobrīd es saprotu kaut kas no jau iemācītā, ja vai sazobē saspēlētā. Jā, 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 maziņš, blūziņš mums jau ir sagatavots priekš jums, jā, šodien. Super, lūdzu. Aplausi! Aplausi! Ir levels ir, no, ir tiešām līmenis. Paldies par šo priekšnosumu Agatei, Laurai, Ulai, Katrīnai, arī Eduardam un kompā ar viņiem Mareks un Artūrs kā mentori, ja, kā meistarklašu vadītāji. Saulkrasta Jazz Festivāls ar meistarklasēm visu šo nedēļu un no 20. līdz 22. jūlijām ar koncertiem Saulkrasta pilsētas estrādē jau tuvāk.